Ir jau 3. decembris. Pulkstens gandrīz jau 2. Cikos es pamodos? 12. Cikos es liku no gultas? 1. Māja nekārtīga. Es biju tikko nekārtīga, bet iegāju dušā un izmazgāju matus. Bet tas izstos tā, ka es būtu kaut kāds labi žurka. Bet. Svarīgākais ir tas, ka es sev šogad apsolīju, ka šogad šis būs gads, kad es atkal taisīšu vlogmas, kad es piedalīšos vlogmas. Vlogmas tiem, kas nav dzirdējuši par tādu terminu, ir tā kā vlog until Christmas. Tā lieta, ko vienkārši agrāk tā, bija populārs vēl YouTube. YouTube, tā kā vloga, lifestyle tipa YouTuberi darīja, ka viņi vlogoja katru dienu līdz Ziemassvētkiem. Es, kad gāju uz skolā, arī šo darīju. Vlogoju katru dienu līdz Ziemassvētkiem. Un man liekas, ka jau kāda 11. 12. klase bija pēdējais gads, kad es patiešām vlogoju katru dienu līdz Ziemassvētkiem. Es kopš tā laika esmu mēģinājis taisīt vlogmas. Un nekad nav sanācis, vienmēr padodos. Tāpēc šo sezonu, vienalga, kad ir 3. decembris, vienalga, kad es iztos kā sūtu pēdām, es sakopšos šodien. Mēs sakārtosim māju šodien, mēs uztaisīsim vlogmas, ja es šo saucu par santmas, jo esmu santa. Uztaisīsim intro, viss būs kārtībā. Mēs varam vēl paspēt. Nekas, ka tu pamodies dienas vidū, tu vari šo vēl uztaisīt par produktīvu un foršu dienu. Un tieši tas ir tas, ko mēs darīsim. Vai man arī šo kameru, vai man arī šī kamera jāizliek klādēt? Iespējams. Tad, kad man ir slinkums, kas man ir katru dienu, bet mana māja izstāsta tā kā misene, un man ir bez viņu kārtot. Man liekas, ka visgrūtākais mājas kārtošanā ir saņemties, lai tu kārtotu viņu. Es daru tā, kad es ieslēdzu 10 vai 20 minūšu taimeri, un vienkārši kārtoju māju. Jo tā kā liekas, kas ir 10 minūtes? Kas ir 10 minūtes? Pakārtošu 10 minūtes, un tad es kā uzslēdzu timeru uz 10 minūtēm un kārtoju tikai tās 10 minūtes, kas īstenā būtu izlaušās stulu, bet šis diezgan daudz palīdz, jo tā, ka tu apzinājies, ka tāds ir tikai 10 minūtes, tu gribi maksimāli daudz ko sakārtot, tā kā ieslēdz kādu turbo tīrīšanas režīmu, un tad vienkārši šāds sakārto vai piekārto lietas. Esmu piekārtojis māju ielikt pa drēbes mazgāties. Vai es man jau iepriekšējā esmu netīrā drēbju žāvētāju? No drēbju žāvētāju? Nē. Īstenībā man ir bijusi drēbju žāvētāju. Es zinu, ka pēc, es nekad nedomāju, ka drēbju žāvētājs aizņem tik milzīgu daļu manas dzīves. Vienkārši izskarināt drēbes, noņem drēbes, ielikt drēbes skapī. Kaitinoši. Man nav tik liela vanca, lai es viņu ielikt vanca istabā. Viņš viņu tur var ielikt, bet tur man ir grūti. Paiet garām lietām vannas istabā. Un man vienkārši besīgi drēbju žāvētājs, vienkārši besīgi. Es domāju, es tagad pieķeršos klāt un mēģināšu uztaisīt santmas vlogu intro. Es domāju, ka viņš būs tāds diezgan chill. Es iztālos, ka viņš būs tāds sarkans teksts un būs tāds drš, santmas viss. Es negribu kaut garu intro. Jo kurš viņš skatīsies? Kurš skarās garus intro? Nē, nu bija, ka cilvēki skarās, ja viņi ir forši, bet es nemāku, kas ir forši garu intro un es viņu nestīkos. Mums pašlaik notiek TikTok filmēšanas sesija, ja tā to var saukt. Šis ir, labi, tagad man tur skan, man tikai skanē Taylor, bet varēs es filmēšu šeit pie šī galda, jo man fonā ir plus, mīnus, vienkārši balta, neitrāla siena. Šis ir mans ring lights. Tad es vēl izmantoju šādu statīvu, es viņu pasūtīju, man liekas, no kāda AliExpress pa 2-3 eiro, bet tu var tur ielikt telefonu un viņu arī var palikt garāk un tā tālāk. Un, jā, parasti man ir notepad, kuras vienkārši nedēļas laikā esmu sarakstījis visādas idejas vai kaut kas samlīdzīgs. Un tad es mēģinu faktiski iefilmēt to jaunu saturu pāris reizes nedēļā, bet reizes ir tad, kad vienkārši viss atstājas pēdējo dienu, un tad šodien ir svētdiena. Un man vienkārši, es esmu filmējis jau pagaidām 3 TikTokus vai 4. Tad es apsēžos, es uzkrāsājos, apsēžos, un tad es visu filmēju pēc kārtas. Es vienīgi starpā mēģinu pārvilkt drēbes un nomēģinu tad lūpu krāsu, lai izstāst, ka šī ir cita diena, bet šī nav. Un cerēšu, ja man uznāk iedvesmas kaut ko arī iefilmēju citā laikā. Un ienīst drēbi žēlētājs. Man mājās bija daudz baterijas, jo mums podcastam nobīda, ko es iekstu saviem draugiem. Mums pagājuši gadu bija sponsors baterijas enerģijas dzēriens, un
Man paliek ļoti daudz dzērienu latskapīgi, jo es neteiktu enerģijas dzērienu ceru tik daudz, tik bieži. Nu, es viņu dzeru dažkārt, ka man liekas, ka es slūti izlādēšos. Piemēram tagad, jo man liekas, ka es slūti izlādēšos. Man nav spēks, man nav enerģija. Vai šodien esmu kaut ko baigi enerģētisku darījusi? Enerģisku. Nē, es neesmu. Tāpēc es gribu izdarīt savu enerģijas dzērienu, samontēt TikTokus, kurus es filmēju. Un tad es domāju, man liekas izsludināt bikses, jo es man liekas ļoti smugs bikses. Vai es pār nav gludeklis mājās. Man ir tikai tvaika gludeklis, un viņš tādā ļoti sūdīgi. Un es parasti neko negludinu. Bet es nopirku bikses. Te ir vesels bikšu kaudze, jo es domāju, es pēc izgludināšu varbūt arī vairākas. Bet es nopirku šādas bikses. Viņas ir tik smukas, tādas brūnas ar mazām sirstiņām. Bet tas audums izstās briesmīgi, viņu vajag kaut kā izgludināt. Bikses, tvaika gludeklis, kurš īstenībā ir ļoti netīrs. Tā kā man tas gludeklis, man nav stents, kurā viņu turēt. Es domāju, tās drēbes jau uzliek uz veļšžāvētāju, un tad jāmēģina kaut kā, tad vajag gludekli kaut kā. Es nevaru īsti, kas par pakurināt bikses, es nezinu. Nu, bet vai nav skaistas? Tas mazas sirsniņas. Vienkārši crazy. Es nezinu, vai es šodā pareizi. Man liekas, man vienkārši vajag nopiekt parakstu gludekli mājā. Viņš nepaliek taisnāks, es vēl nesaprotu. Ko es tev nepareizi? Nu, ļoti minimāli. Ļoti minimāli, es teiktu. Es parasti vienkārši mēģinu bikses tā kā likt uz žāvētāju. Nu, jebko likt tā kā izpurinātu un likt tā, lai no tās lietas nav, kas viņa jāgludina. Šī ir bikse, kur es gludināju. Tev ir bišķiņas lapi pleķi tagad ir. Šī ir bikse, kur es gludināju, un šī ir bikse, kur es negludināju. Wow! Wow! Sakars, tāds efortu priekš tik maz rezultāti. Tā kā es pēdīšos tik vēl kā vai es spēršu darbu reizi. How to steam clothes. Viena sieviete tā kā teica, ka viņa parasti to dara pie stikla dušas, jo viņš kaut kā tos... Tas stikls, kas otrā pusē kaut kā palīdz ar to... Nezinu ar kaut ko, tāpēc mēs iesmas vans, tad mēģināsim to darīt, tā kā tā sieviete tā teica. Bikses ir augšā. Es ceru, ka man kontakts ļaus aizsniegt viņas. Mēģinam. Nu jā, nu tās bikses jau netura. Ai, drit vai pociņi. Būt viņas var šitā būt ir smā. Šis ir tāds šit šaus. Viņš paliek ludāks, bet vēl projām var redzēt, ka viņš nav gluži taisnis. Es nezinu, vai šis ir tā vērts. Es nezinu, vai mans outfits iztīsies tik labi, ka es tik ilgi mokos līdzi. Un tā būs katru reizi, kad tās bikses gribējuši izmazgāt. Es nezinu, ko es par to domāju. Šis ir labākais, kas mums sanāca. Viņas nav pilnīgi lūdzu tāpatās, bet šis ir labākais, ko es... Iztās tik sūdīgi īstenībā. Mēs gājām pasteigāties, un te parkā ir pīles. Zini, man īstenībā, ka es zinu, kā viņas uztaisīja. Es tik tā kā esmu redzējis līdzi, kad ir tāds plasmas, tāda pīļa forma. Par tā kā čik, viņa ielaistu tā pīļa, tu redzi, pa vidu viņā ir tāda maza līnija. Man liekas, ka viņas ir tā taisītas. Ko? Tā baigi tumšs, bet te ir pīles. Paga, re, kur ezis? Ezis? Vai tā žurka? Ouuu! Kas man likās, ka tas būs ezītis? Āgen, divas žurkas. Jā. Oh, no! Es varu nofilmēt pīlītes, es bijās filmēt žurkas. Bet brā. Brā!